piemēram, būtu ļoti labi un arī ļoti ērti, ja automašīnai ir 4 durvis. Tas ir ērti no tāda viedokļa, ka varēs ielikt bērnu sēdeklīšus, nebūs jāliecās pāri pirmajai sēdekļu rindai. Nākamā lieta, kas jāņem vērā, ir autodrošība. Šeit jāņem vērā gan drošības pilvenu skaits un no to atrašanās vieta, gan arī ļoti svarīgi būtu iespēja pasažieru drošības pilvenu atslēgt, jo citādi izmantot bērnu sēdeklīti priekšējā sēdeklī nav iespējams. Tāpat arī ļoti ērti būtu, ja auto būtu ar universālu virsbūvi un auto ir pieejams liels bagāžnieks. Mēs par cik zinām, kad mūsu mašīna ir viena no drošākajām mašīnām, tā drošības ziņā tāpēc, ka ir pilna mašīna ar gaisa spilveniem un vispār viņa uz ceļa ir viegli vadāma un nezinu. Mūsu bērnam bija 3 gadi un tad mēs tieši nolēmām nopirkt šo mašīnu, jo bērns, teiksim, no rudenī iekāp mašīnā ar dubļēniem zābakiem. Un tad parasti bija tā, kad mašīnas salons novārtījās un bija ļoti grūti notīrīt, bet tad, kad mēs nopirkām šo mašīnu, par cik šeit ir ādas krēsli, tad vienkārši mašīnu bija notīrīta ar mitrējām salvetēm un viss bija tīrs un kārtīgs. Ir vēl tāda viena laba lieta, šī podziņa. Viņa strādā tā, kad mēs noparkojamies, ieslēdzam šo podziņu, mēs mašīnā varam atstāt gan bērnu, gan suni, vai vienalga kaķi. Un ieslēdzot signalizāciju, mums tā kā tas kustības sensors no iekšpuses nenostrādā, tas tā, man liekas, tā forša, kad, teiksim, bērns var palikt mašīnā guļot, un pat, ja viņš pakustās, tad viņi nepamodina šīs skaņa signalizācijas. Šeit mēs, mūsu mašīnā ir tāda podziņa, ko pagriežot, viņa tā kā aizbloķē mašīnu un bērns no iekšpuses nevar aiztaisīt, attaisīt un durvis. Šī mašīna ir diezgan ietilpīga, bet par cik mēs plānojam otru bērniņu, mēs laikam ņemsim piemēru no draugiem un pirksim mašīnu, kas ir arī Volvo, bet ar garo aizmuguri. Mēs tā vienkārši skatījāmies, ka draugiem ir tā ļoti ērti ielikt ratus un tad tur var ielikt vēl, teiksim, lielā bērna riteni un ļoti ērti pārvietoties. Tad stāsts par to, kā izvēlēties mašīnu, tad, kad parādās ģimenē vēl trešais. Attiecīgi, pēc maniem ieskatiem ir tā, ka bez lielas mašīnas ar bagažnieku iztikt īsti nekādīgi. Tāpēc, ka šeit arī ir barošanas krēsliņš, tad mums vēl ir rati un vēl ir visādas mantas, kas ir tā kā jāpārvadā. Tad šeit arī visu var eleganti sakrāmēt. Jā, šitā mēs arī persona. Jo tā drošība ir arī tas, kad viņš ir lielāks. Tā kā pie kaut kādām avārijām viss kaut kā ir daudz vairāk vietas, kas var samīcīties. Pietiek visam, kam vietas. Vēl droši vien viens no drošības faktoriem ir jāmin arī tas, kad jāskatās ir par gaisa spilveniem, jeb airbagiem saucamajiem. Vai viņi ir aizmugurē, vai viņus var atslēgt pie kaut kādām situācijām, kad tas ir nepieciešams. Vēl, kas man liekas labs, ir tas, kad ir automātiskie logi aizmugurē, kur ir iespēja arī atslēgt, lai bērns viņus nevar attaisīt. Tad ir tā, ka šeit var atslēgt un aizslēgt. Tā, un tad mēs arī šeit varam ērti iekrāmēt, kā es saku, bērnu. Varam ielikt, kas ir arī, protams, viennozīmīgi, bērnu pārrudāt bez krēsliņa, tas ir neprāts. Rečo, es gatavu braukt? Ko uz laukiem? Tu tev kaut būs kaķīš, ko paskatīties, ja? Kad izvēlējāmies mašīnu, īstenībā bija tā, kad mēs skatījāmies tikai uz melnām mašīnām. Es biju kaut kā ieciklējusies, ka man vajag melnu un viss, un tad arī vīrs tā piekāpās, un mēs skatījāmies tikai melnās.